Pārkāpts Eiropas parlamenta rīcības kodeks un par to naudas sots un pilnvaru ierobežojums atlikušajā īsajā laikā līdz sasaukuma beigām. Tatjana Ždanukē. Sots ietver aizliegumu pārstāvēt parlamentu starp parlamentu delegācijās, starp parlamentu konferencēs vai jebkurā starp iestāžu formā līdz viņas pašreizējā pilnvaru termiņa beigām, kā arī deputātu piemaksas atņemšanu uz 5 dienām. Attiecīgā deputāte ir informēta par lēmumu un prezidijā nav iesniegusi iekšējo apelāciju saskaņā ar noteikumu 177. Līdz ar to sots ir galīgs. Ždanuk atzīst, sots ir par nepareizu deklarācijas aizpildīšanu, norādot vairākas sabiedriskas organizācijas, kur ne viņa, ne kāds cits gan nesot saņēmuši algu. Agrāk par to atskaitīties nav prasīts un vainīgi viņa nejūtas. Kādu vainu, kādā noziegumu? Nu tādā, ka jūs esat sadarbojusies ar Krievijas drošības dienesta darbinīgi. Tur nav, nebija vispār nekā. Tas ir parlamenta sots par to, ka tur finansiālu interesu deklarācija bija nekas atbilstoši izmaiņam. Bet kāda ir saistība ar Krievijas federālās drošības dienesta darbiniekiem? Nekāda. Viņi vienkārši, viņiem bija uzdots kaut ko sameklēt sliktu manu biogrāfiju, nu viņi sameklē, ka es tās deklarācijas ne. Zināms, ka starp organizācijām, kas deklarācijā nebija norādītas, ir Tatjanas Ždanukas fonds Krievu skolai. Viena no tām, par kurām arī ir aizdomas, ka tā varētu būt saņēmusi Krievijas naudu. Ulita Krenberga, Latvijas televīzija.